Latvijas Brīvo Arodbiedrību Savienība šodien rīko ikgadējo darba tiesību fórumu. Jā, šis pasākums notiek jau vairāk nekā 15 gadus, un tā ir iespēja uzzināt par aktuālāko darba tiesību jomā, uzzināt skatījumu par svarīgāko darba tiesību attīstībā Latvijā. Un uz sarunu mums šajā rītā pievienojas Latvijas Brīvo Arodbiedrību Savienības priekšsēdētāja vietniece Gita Oškāja. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja, nu, droši vien nāks secināt, ka darba tiesības jau nav tikai tiesības, bet arī pienākuma un atbildība, un darba tiesības tiešām ir aktuāls ikvienam, jo mēs ar tām faktiski saskarāmies dienā. Bet cik vispār vienot izpratni sabiedrībā ir par darba tiesībām, par to piemērošanu un īstenošanu? Izpratnē jau mēdz ļoti atšķirties, tādēļ, manuprāt, ir ļoti svarīgi šādi pasākumi, ko rīko Latvijas Brīvo Arodbiedrību Savienība, lai tieši veicinātu to, ka jebkuras tiesību normas, viņas tiek gan godīgi, taisnīgi iztulkotas, izlasītas un arī praksē piemērotas. Un tādā veidā mēs veicinam šo te, nu, sabiedrības vienotāku izpratni. Un jācer, ka tādā veidā arī nu, mazāk tie strīdi rastos. Kas būs varbūt nu, tas tēmu loks vai kaut kādas mazliet specifiskākas nianses, kurām jūs pievērsīsieties šodien? Programmā mums ir četras sadaļas paredzētas. Tātad pirmā sadaļa būs veltīta darba likumam un darba likuma grozījumiem. Otrā sadaļa mums būs veltīta attālinātajam darbam. Trešā sadaļa mums būs veltīta tādai tēmai kā lojalitāte. Un savukārt ceturtā sadaļa būs veltīta jau tādiem specifiskiem darba tiesību jautājumiem, kā konkurences ierobežojums, kā autortiesības šogad stājās spēkā likuma grozījuma par pierādīšanas liedzekļiem un visbeidzot par mākslīgo intelektu darba tiesiskajās attiecībās. Jā, jūs sākumā pieminējāt tieši to darba likumu un jāteica, ka darba likums tiek grozīts samērā bieži. Nu, ko tas nozīmē? Gan darba devējiem, gan darba ņēmējiem ar to izsakošanu, ar to izpratni, ar to piemērošanu un kāda grozījuma vispār ir plānot arī? Nu, darba likums jau ir dzīves likums. Un, protams, ka darba likums ir ticis pieņems pirms vairāk nekā 20 gadiem un laiks iet un lietas mainās, izpratne mainās, parādās dažādas jaunas, te, piemēram, tas pats attālinātais darbs noteikti. Ja vēl pirms Covid laika tas likās kaut kas prātam netveram un bija ļoti zems uzticības līmenis un ticības līmenis tam, ka kāds teica, ka pastrādās mājās, tad šobrīd tā jau ir jaunā realitāte. Jā, starp sociālajiem partneriem no diena regulāri notiek ļoti aktīvas diskusijas par grozījumiem darba likumā un tāda notiek arī šobrīd, jo priekšlikumus ir izstrādājusi gan Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienība, gan Latvijas Darba Devēja Konfederācija un arī dzen labklājības ministrija ir nākusi ar savām idejām. Un kā jau es minēju, fórumā šīta pirmā sadaļa būs veltīta tieši darba likumam, kur ik viens klausītājs varēs dzirdēt jau šos konkrētos priekšlikumus, katra sociālā partnera redzējumu, un pēc tam mums būs diskusija, kur būs visi šie tā iesaistīt, kuri varēs dalīties ar savu pamatojumu, vajadzībām, vēlmēm un diskutēt par to, vai vajag un kāpēc vajag. Protams, darba tiesību jomā allaž būtisks jautājums arī aplokšņu algas. Kā jūs raksturotu šī brīža situāciju Latvijā un kā tā mainās pēdējos gados? Nu, vai izdodas arvien vairāk šo praksi izskaust vai ir daudz sūdzības, teiksim, no darba ņēmējiem par to, ka citādi darba devējs nav ar mieru maksāt? Paraksturojiet varbūt to esošo situāciju. Katrā ziņā tajos uzņēmumos, kuros ir arodbiedrības, un tieši tās arodbiedrības, ko apvieno Latvijas Brīvo Arodbiedrību Savienība, aplokšņa algas nav. Līdz ar to mēs tādu statistiku neveidojam paši par visu situāciju Latvijas Republikā. Bet, ja mēs runājam par sūdzībām, tad mēs esam konstatējuši, ka tiešām tā ir ļoti liela problēma, es pat teiktu kritiska problēma, ka ir ļoti daudz darbinieku sūdzības, gan Valsts darba inspekcijā, gan tiesās par neizmaksāto darba samaksu. Un šajā sakarā arī Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienība ir nākusi klajā ar priekšlikumiem, ko mēs ļoti ceram, ka Labklājības ministrija akceptēs, proti paredzēt to, ka ja gadījumā darba devēji nemaksā darbiniekiem darba samaksu, un tas ir darba devēja pienākums pret darbinieka pienākumu veikt darbu, tad paredzēt darbiniekam tiesības atteikties veikt darbu, vai
paredz un vai izvēlēties to, ka darbinieks var arī uzteikt darba līgumu, un šajā gadījumā jau tā nebūtu tāda tas nebūtu tāds parasts darbinieku uzteikums, ka darbinieks aiziet pats un neseņem neko, bet darbiniekam pienāktos atlaišanas pabalsts līdzīgi, kā ir tajos gadījumos, kad uzteikuma iniciators ir darba devējs. Šis piedāvājums ir līdz galdā ministrijai. Jā, protams. Ko viņi saka? Jādiskutē, jo, kā jau es minēju, tur ir iesaistīti ļoti daudz priekšlikumu, un, kā jau es minēju, es ļoti ceru, ka šis priekšlikums tiks ņemts vērā, jo tas risina tādu ļoti lielu sabiedrības problēmu. Jūs pieminējāt arī šo te attālinātā darba aspektu. Es domāju, protams, ja mēs salīdzinām ar pirms pandēmijas laiku, šobrīd ir daudz vairāk to uzņēmumu, kas joprojām akceptē un tā kā ir ļaujuši, varbūt vismaz daļēji saglabāt šo te attālinātā darba modeli. Kādi ir tie jūsu novērojumi? Cik lielu lomu tas attālinātais darbs šobrīd ieņem tajā cilvēku ikdienā un vai tam ir perspektīva tik tiešām arī saglabāties nākotnē? Es redzu, ka tam ir ārkārtīgi liela loma, kā jau es iepriekš minēju, tā ir tā jaunā normālība, jo mūsdienās katrā ziņā tie darbinieki, kuri strādā birojos un kuriem tā darba specifika pieļauj, ļoti, ļoti daudzi vienojas. Protams, attālinātais darbs jau vispār iespējams tikai pusēm vienojoties un tiešām vienojas par to kārtību, par to dienu skaitu regularitāti, ka darbinieki strādā attālināti. Bet, protams, tur ir aspekti, par kuriem ir atsevišķi jāvienojas, ja, par izdevumu sekšanu attālinātā gadījumā. Tāpat tās ir šie te darba aizsardzības aspekti, jo tā darba vieta arī ir jānovērtē. Ja. Darbinieks veic darbu un neatkarīgi, vai viņš veic darba vietā birojā, ko nodrošina darba devējs, vai izvēlas vienojas veikt darbu mājās vai kādā citā vietā, tā darba vieta ir jānovērtē. Bet mums formā būs arī, es atļaušos teikt, tāda diezgan ekskluzīva iespēja paklausīties Latvijas Brīvo Arodbīrības Savienības pārstāves prezentāciju par to, par ko attiecībā uz attālināto darbu runā un spriež un diskutē tādā Eiropa un starptautiskā līmenī. Jo skaidrs, ka ar to ir arī problēmas un riski. Ja? Nu, piemēram, tas pats tiesības atslēgties jautājums. Ja? Līdz ar to iespējams mums tuvākā nākotnē varētu rasties jau tādi jauni abu pušu tiesības un pienākumi, un par to tad varēs arī dzirdēt darba tiesību formā, un uz kuru mēs arī esam aicinājuši jau divu tādu uzņēmumu, lielu uzņēmumu pārstāvus, Madara Cosmetics un SEP Global Services, kuri pastāstīs jau tādu par savu pieredzi, kā viņi īsteno, kādas ir problēmas un kā viņiem tas praksē darbojās. Nu, ko lai veiksmīgs fórums, tik tiešām, lai izdodas tos būtiskākos jautājumus izrunāt, izdiskutēt vai vismaz vienoties par to, ka vēl kāda diskusija ir nepieciešama. Paldies liels. Paldies par sarunu.